Ja palūko Eiropas karti, ziemeļaustrumos var atrast valsti ar nosaukumu Latviju. Ja atbraukt ciemos vai uz ekskursiju, jūs patīkami pārsteigs pilsēta ar savu tīrību. Neparasti daļie līdzenumi, lieliski upes un ezeri. Neskaitāmie vēstures pieminekļi vienmēr paliks turistu un ciemiņu atmiņā. Čakulie un viesmīlīgie Latvijas iedzīvotāji vienmēr ir priecīgi sagaidīt ciemiņus. Tieši viņi ir tie, kas veido gadsimtu no gadsimtu mazo civilizāciju, mājīgu Eiropas stūrīti, kurā pietiks gaismas un mīlestības ik katram. Un neviens nedrīkst zināt, ka aiz šīs smukās fasādes slēpjas necilvēcīga netaisnība. Varas nicinājums pret tautu, nabadzīgi iedzīvotāji, aplaupītie vecie ļaudis, pamestas viensētas un sāģus, slēgtas skolas un slimnīcas, sadrupuši ceļi. Varas iestādes ir radījušas sistēmu, ka valstī labi var dzīvot 200 tūkstoši ierēģi un simtiem deputātu, ministru un viņu ģimeņu. Visiem pārējiem ir sava loma – strādnieki, kuriem ir jāuztur pie varas esošajiem. Ministri un deputāti izmanto ar viltu sagrābto varu sautīgos nolūkos, patiesībā izrīkojoties ar tautas resursu kā ar privātu. Izveidota kontrolas sistēma iznīcina tos, kuri rada neparastu valsti ar nosaukumu Latviju. Milzīgs skaits latviešu pameta valsti, bet ir arī tādi, kas sistēmai teica nē. Tauta pret sistēmu. Tagad vai nekad. Vai arī tautas varas spēks apstādinās šo haosu, vai arī šis haoss būs uz visiem laikiem. Valentīns Eremējevs. Droši vien ne visiem ir drosme piecelties un teikt, es esmu pret izveidoto pretcilvēcisko sistēmu. Esmu pret to, ka aiz celtnes fasādes, ko sauc par Latviju, norisinātos nelikumības un zādzības. Es esmu pret izveidoto dzimtenes iznīcināšanas sistēmu. Tikai stiprs un spēcīgs gribas cilvēks var uzņemties šādu misiju. Iepazīstieties ar Valentīnu Eremējevu. Cilvēku, kurš teica nē sistēmai. Ne visi var atļauties stāties pretī radītajām dogmām un viltus vērtībām. Vara, kas izveidoja sistēmu, nepacietīs citādi domājošos. Vara labprātīgi neatteiksies no savām privilēģijām, tāpēc arī tika izveidota aizsardzība pret jebkādu veidu domstarpībām un to apspiešanas sistēmu. Tāpēc sabiedriski aktīva latviešu grupa iesaistījās cīņā par tautas tiesībām uz brīvību no tiem uzspiestās ļaunās varas. Nekaunīgu un bezatbildīgu oligarhu un korumpētu ierēģiņu rokās. Valentīns Eremējevs vadīja tautas kustību, tautas varas spēks. Pret tautu noskaņotajai valdībai ir pienācis satraucošs laiks. Valentīns Eremējevs dzimis 1978. gadā, 12. novembrī Rīgā. 1994. gadā ar izcilību absolvējis Rīgas 95. vidusskolu. 98. gadā absolvējis Latvijas Universitātes ekonomikas un vadības fakultāti specializētās starptautiskās ekonomikas attiecībās. Pirmais uzņēmējs Latvijas mūsdienu vēsturē, kurš atvēra ražošanu Ķīnas Tautas Republikā. 2004. un 2005. gadā Latvijas Republikas ekonomikas pārstāvis Ķīnas Tautas Republikā. 2008. gadā viņš atvēra kosmētikas uzņēmumu Elier. 2011. gadā viņš nodibināja labdarības fondu Elier Charity Foundation. 2016. gadā viņš sāka vadīt LZA zinātnes fondu, kas veido zinātnes tēlu, tehnoloģiju un izgudrojumu komercializāciju. 18. gadā viņš nodibināja Tautas varas fronts organizāciju, kas uzņēma aktīvu dalību dažādās protesta akcijās. Tai skaitā piedalīšanās cīņā par tradicionālajām vērtībām organizēja boikotu pret degvielas cenu pieaugumu. 2016. gadā daudziem saprātīgiem cilvēkiem Latvijā kļuva skaidrs, ka valdošais režīms nolēma iznīcināt valsti. Daži sakrāmāja koferus un devās prom. Pusmiljons pastāvīgo Latvijas iedzīvotāju pameta savu dzimteni. Taču bija arī tādi, kas stājās uz cīņas ceļa. Tā ir Tautas varas fronta, par kuras līderi neapstrīdām kļuva Eremējevs. 2018. gadā fronta bloķēja Stambulas konvenciju. Tātad Latvija, nepievienojoties Stambulas konvencijai, būtu izvairījusies no nelabvēlīgas izmaiņas sabiedrības apziņā, saglabājot satversmē noteiktas vērtības un glābt sabiedrību no sociāli konstruētu seksuālo formu uzspiešanas, ko nosaka Stambulas konvencija. 2018. gadā viņš organizēja Rīgas degvielas uzpildes staciju boikotu. Pēc tam boikotu atbalstīja vairāk nekā 26 tūkstoši cilvēku. Degvielas uzpildes stacijas boikots izjauca mārketinga sistēmu. Tagad uzņēmumi ir spiesti dod atlaidu līdz 10 centiem. Boikots ļāva Latvijas pilsoņiem ietaupīt aptuveni 25 miljonus gadā.
2018. un 2021. Gadā viņš organizēja Latvijas Saeimas vēlēšanu boikotu. Līdz ar to vēlētāju aktivitāte 2018. Gadā samazinājās par 4%. 2019. Gadā viņš pie ministru kabineta uzsāka bada streiku. Streika mērķis bija samazināt galējo sociālo nevienlīdzību, nosakot ierēģu un politiķu maksimālās algas attiecībā pret minimālajām algām un pensijām. Sācies īsts karš par tiesībām paust savu politisko viedokli. Varas iestādes atbildēja Eremējevam. 2020. Gadā viņš tika arestēts pie brīvības pieminekļa ar valsts karogu rokās. Tautas varas fronts arests un likvidācija 2021. Gadā varas iestādes apsūdzēja organizāciju par bīstamu. Idejas par Covid ierobežojumu atcelšanu popularizēšanas dēļ. Tautas varas fronta neatkāpās, neskatoties uz plašu mērogu represijām. 2020. Gadā bloķēja likumu liekt ēdināšanu skolā bērniem no 1. Līdz 4. Klasē. Sabiedrības sašutuma dēļ likums netika izskatīts, valdībai nācās attaisnoties un skolāni vecāki ietalpa līdz 40 miljoniem eiro gadā. 2011. Gadā viņš bloķēja likumu par lietotu automobīļu papildu nodevu. Viņa neļāva paaugstināt maksu līdz 728 eiro. Tādējādi gadā iedzīvotājiem ietaupīja 50 miljonus. Valentīna Eremējeva un viņa biedru aktīvā sabiedriskā darbība beidzot atmaskoja esošās varas modeļu netikumus un nelikumības Latvijā. 2021. Gadā februārī Eremējevs tika arestēts par nepatiesu safabricētu apsūdzību, tādējādi mēģinot iebiedēt visus tautas varas fronts aktīvistus. Bet varai tas neizdevās. Eremējevu nācās atbrīvot un viltus lietas slēgt ar apakšpunkta formulējumu par noziegumu sastāvu neesamību. 2022. Gadā Valentīns Eremējevs Eiropas tiesā iesniedza prasību pret Latvijas valsti par 1 miljārdu eiro par vārda brīvības pārkāpšanu. Pašreizējām varas iestādēm Latvijā izdevies sodīt 500 tūkstošu Latvijas iedzīvotāju par Covid ierobežojumu pārkāpšanu, faktiski ignorējot valsts konstitūciju. 2022. Gadā Tautas varas fronta tika pārveidota par partiju Tautas varas spēks un piedalījās 14. Saeimas vēlēšanās. Tautas milzīgais atbalsts rezultātu negarantē, jo tie, kas 30 gadus iznīcināja Latviju, krāps, viltos rezultātus un turpinās maldināt mūsu tautu. Bet lai viņi nemaldina sevi, mēs cīnīsimies pret netaisnību. Mūsu ir daudz, mūsu lieta ir taisnīga. Mēs noteikti viņus uzvarēsim. Latvijas Radio intervijā teica Valentīns Eremējevs. Pagaidām tas ir viss, ko es gribēju jums pastāstīt par vienkāršu un godīgu vīrieti, kurš dzīvo starp mums, cilvēks, kurš var pateikt. Nē,